Jā, tātad no nākamā otrdienas 12. māja būs spēkā virkne izmaiņu epidemioloģiskajos noteikumos. Tagad būs ļauts vairāk pulcēties, taču distancēšanās prasības saglabājas. Viena lielāka novitāte, ar ko jāmācās sadzīvot, sejas piesekšana braucot sabiedriskajā transportā. Par visām izmaiņām plašāk stāst Gatis Suhoveckis. Uzklausot speciālistu ieteikumus par ierobežojumu mīkstināšanu, valdība lēma sēdē, kas vakar ilga vairāk nekā 8 stundas. Kā nemainīga prasība arī turpmāk, būs jāievēro 2 metru distance, rūpīgi jāmazgā rokas un jāizmanto dezinfekcijas līdzekļus. Taču kopš nākamās otrdienas tiek ieviestas vairākas būtiskas izmaiņas. Gan telpās, gan ārpus tām līdz 25 cilvēkiem būs ļauts pulcēties organizētos publiskos un privātos pasākumos, ja to laikā ir iespējams ievērot 2 metru distanci, un pasākumi telpās nedrīkstēs pārsniegt 3 stundas. Ievērojot iepriekš minētās prasības, darbu būs ļauts atsākt teātriem, koncertu rīkotājiem, muzejiem un bibliotēkām. Klātienē varēs organizēt bezkontakta sporta nodarbības. Baznīcas drīkstēs atsākt organizētu reliģisko darbību. Atļauti būs arī gājieni un piketi. Kultūras, izklaides, sporta un citu atpūtas vietu darba laiks tiks pagarināts no 7 rītā līdz pusnaktī. Nedēļas nogalēs un svētkos atsāks strādāt tirdzniecības centri. Visas mācības joprojām notiks neklātienē. Izņēmums ir konsultācijas pirms eksāmeniem. Savukārt, lai sagatavotos pirmajai klasei, bērnu dārzos klātienē būs ļauts apmācīt 5 un 6 gadus vecus bērnus. Un vairs nebūs jāiesniedz rakstisks apliecinājums, ka bērns nav bijis ārzemēs un nav kontaktējies ar Covid slimniekiem, norāda veselības ministre. Tas nav tā bezrūpīgi darīts, jo šobrīd ir rasta iespēja valsts apmaksātiem testiem arī pirmsskolas iestāžu darbiniekiem, gan pedagogiem, gan citam personālam, un to mēs uzskatām par tādu drošības buferi. No nākamās otrdienas sabiedriskajā transportā obligāti būs jāvalkā mutes un deguna aizsegu. Šādas izmaiņas pieņemtas rēķinoties, ka līdz ar ierobežojumu mīkstināšanu palielināsies pasažieru skaits. Mēs jau tagad redzam, ka uz ielām daudz vairāk tie cilvēki, un ja vairāk būs atļauts turpināt parastas aktivitātes, sabiedriskais transports atkal būs pārpildīts, un viņš varētu pārveidoties pat potenciālu infekcijas izplatīšanas risku, un šajā ziņā viņš nebūs cilvēki, kuri brauks noteiktu laiku kopā. Tas nav tas pats, ka cilvēki, kuri sastopās kādas dažas sekundes lielveikala, ejot garam, kad ir gadījuma kontakts. Amatpersonas arī vērš uzmanību, ka cilvēkiem būs ļauts pašiem izvēlēties, kā aizsegt muti un degunu. Tas varētu būt lakats, tas varētu būt šalle, tas varētu būt mājās šūta kaut kāda maska, vai tas varētu būt nopirkt kaut kāda ražojuma maska. Tātad mums ir svarīgi aizsegt muti un degunu, nevis obligāti valkāt tieši masku. Vienlaikus tiek uzsvērts, ka plašāka pulcēšanās brīvība nozīmē arī katra cilvēka lielāko atbildību, jo vīruss joprojām turpina izplatīties. Mācamies sadzīvot ar Covid, būt droši, ievērot lētāko un efektīvāko pret Covid līdzekli distancēšanos un roku higiēnu, mācamies būt prātīgi un mācamies būt pratīgi pret savu veselību un pret sabiedrības veselību. Jaunā kārtība būs spēkā vismaz 4 nedēļas līdz 9. jūnijam. Tas ir datums, līdz kuram pagarināta ārkārtējā situācija. Gatis Suhoveckis, TV3.